Re, viss ēters ir te! Kamēr ar pacientu pieplūdumu cīnās slimnīcās uz pārslodzes robežas, ir arī Latvijas ģimenes ārsti, kuriem pienākumu saraksts pieaug, bet resursu to veikšanai trūkst. Pagastos esošais ģimenes ārsts lielai daļai šobrīd ir vienīgā apkārtnē pieejamā medicīnas iestāde, bet tajā akūts ir specializētu cilvēku resursu trūkums. Jumpravas pagastā dzīvo nepilni 2000 iedzīvotāji, un 1800 no tiem ir ģimenes ārstes Guntas Tīcmanes pacienti. Labdien! Klātienes pieņemšanas, telefonsarunas ar pacientiem un dokumentu kalni. Tā savu ikdienu raksturo ārste. Visi hroniskie pacienti tie mums paliekās. Pie speciālistiem viņi netiek uz izmeklējumiem, patreiz arī ir ierobežoti. Un vienīgais, kur viņi var griezties, tas ir ģimenes ārsta prakse. Un tāpēc gan mūsu praksē, gan runājot ar kolēģiem, tā pārslodze ir ārkārtīgi liela. Un es sevišķi man kaut kur ļoti sāpīgi ir dzirdēt patreiz šo izskanējošo viedokli, ka jā, tas ir viss jādara ģimenes ārstam, vakcinēšana ir tikai, un seniori nav pietiekoši uzrunāti, un seniori ir jāizrunā vairāk un jābrauc uz mājām. Nu, mums patiešām nav to resursu aizbraukt uz mājām, katru uzrunāt. Zane, sveiki, daktere Zvana. Darbs ārstai sāks jau pēc 7:00 no rīta, un bieži vien prakses durvis ar kolēģiem aizver vien vēlu vakarā. Ir nemitīgi kāds cilvēks, un bez tam ir jāsakārto šie te dokumenti, jāsavada visa informācija par pacientu, jāizraksta medikamenti, jāievada vakcinācijas dati. Tas ir apkārtīgi liels darbs, un tas viss šeit jāizdara uz vietas. Praksē kopā ar ārstu strādā palīgs un māsa, kā arī rezidente. Bet kā dzīs Gunta Tīcmane, ikdienas darbā noderētu papildspēki. Tāpēc jau gadiem cīnās par vēl vienas māsas posteni praksē. Un patreiz ir cevišķi, jo viss patreiz ir balstīts vairāk vai mazāk uz ģimenes ārstiem. Jo, ja kāda problēma, tad ir jāvēršas pie ģimenes ārsta. Šobrīd aktīvi prakses durvis var pacienti, kuri nāk vakcinēties. No praksē reģistrētajiem savakcinēta aptuveni puse. Jau vasarā pacienti esot uzrunāti individuāli un vienu daļu esot nosaukšas par domātājiem. Domāšu. Nu, šodien es teicu, ka vairs nedrīkst domāt. Mēs jau labu laiku sakam, vairs nevaram domāt, ir jāvakcinējas. Jo visu vasaru mēs domājām un līdz ar to mēs esam nonaukuši tur, kur mēs esam. Turklāt savā 30 gadu pieredzē ārste pirmo reizi saskārsies ar agresīvu un neiecietīgu attieksmi no pacientiem. Tā jau ģimenes ārsts sūtība runāt ar saviem pacientiem, jau mēģinam izskaidrot, bet ir jau arī tādi pacienti, ar ko nav iespējams. Nu, tu redzi, ka tur nav iespējams runāt. Ārste norāda, šobrīd veselības sistēma Latvijā ir liela izaicinājuma priekšā, bet vai viņa redz, ka situācija varētu mainīties? Ja godīgi, neredzu. Neredzu. Es šos vairākus pēdējos gadus es neesmu redzējusi, ka kādu brīdi mēs varētu mierīgāk strādāt, ka nebūtu šis regulārais pacientu pieplūdums, ka būtu tāds pilnīgi mierīgs darba ritums. Dacis Siliņa, Artis Super, RTV.